tā nu ir uzspīdējusi saulīte un jāsāk ražot elektrība ir. Tā kā šodien saveidosim vienu jaunu saules elektrostaciju. Šeit mums ir 100 vatu polikristāla saules panels. Arī šodien saņēmu kontrolieri. Klemestā, akumulators, labi, konektori un strāvas pārveidotājs no 12.220. Skatīties, kas mums te ir atnācis. Jā. Vai nav sadauzījuši pa ceļam? Nu, kas tur var sadauzīt? Ceļam neko. Tā, tagad kontrolieri taisam vaļā. Tā, nu te ir saules paneli izpakojām. Tā, te ir kontrolieris 12 vai 24 voltu automātiskais. Tā ir, kur iespraudu temperatūras sensoru. Tā, tagad būs darbs pie šiem konektoriem. NC4 konektoriem pievienot vadu klāt. Tepat re depo pirkts. Tā, nu tagad konektoriem ir vads pievienots. Tā. Tā, šeit ir pievienoti vadi, kurus liksim pie akumulātora. Te ir saules paneļa kontrolieris. Tā, kur plus nāks no saules paneļa, mīnus no saules paneļa, plus un mīnus pie akumulātora. Un šeit ir izejošais. Bet izejošo, kur 30 ampērus tikai var turēt, tas ir kaut kāds 300 watts var. Ja grib vairāk, tad tā kā mēs esam izdarījuši, mēs slieksim pat aizno pie akumulātora, kur divas vadas pievienojām, šeit ir divas tur. Tagad slēdzam kopā. Pirmais, ko vajag pieslēgt, ir jāpieslēdz vienam akumulātors sākumā, lai viņš saprot, cik viņam volti ir. Liekam šo pie mīnusa. Ne, viņa te rekur jāatskrūvē vaļā sākumā, lai var kaut ko ielikt. Jā. Tā. Ir. Tā, šito liekam pie plusa. Jā. Sākumā jāpievieno akumulators un tad tikai pēc tam drīkst slēgt klāt saules paneli. Vienu. Jā. Tā kā pievienojam akumulatoru, viņš to parādīs, ka viņš ieslēdzies. Un 12,7 ir akumulatora iekšā. Tas ir teikt tā kā vajag. Mazāk pa 12 akumulātorā nedrīkst, tad akumulātors bojās. Ir pareizi. Bojās es zinu. Tā, tagad slēdzam saules paneliem klāt. Viņš sāks ražot elektrību. Skatāmies, kas notiek. Nu, kārtībā. Nu, re, skaties. Uzreiz ķēdē 13,6. Jā. Tagad paspaidam. Tā, kas ir? Paspaidam šito. Ko to var? 23 grādi mums tikai ir. Pagriezīsim tā kārtīgi pret sauli, bet tā lai ir tā kārtīgi slīgs pareiz. Jā. Nu re, 3 ampēres, 14 volts, cik tas kaut kādi 50 vati nāk pašlaik. Ar visrasnākajiem vadiem. Ar visrasnākajiem vadiem pieliksim. Tā, tas ir plus pie šito. Jā. Labi, izslēdz ārā viņu. Nu, bet mums vajag nav patērēt, lai viņš dabūtu vairāk, lai viņam jau izskatā, ka viņš ir pilns, un viņš vairāk viņu beigi nelādē daļoti.
Lūdre, ko viņš nokritīs, jā. Nē, jā, nekas, nekas. Ļoti jā. Tā, un tagad paskatāmies. Mums vajadzētu patērēt elektrību bišķi ar kaut kādu. Mēs kaut ko aizvilkt uz iekšu kādu lampiņu ieslēgt. Kāpēc? Nu, ja mēs patērējam, pielikam jā, jā. Fleks. Pak bormašīnu atnesīju šo. Padādinām. Jo viņš jau tas acis gandrīz pilns ir. Jā, jā. Tāpēc jau viņš tur tik maz vēdē. Patērēt. Tur nevar redzēt tādā veidā. Ja tu gribi redzēt, cik patērē, tad ir jāslēdz viņš pie šitiem teklāt. Bet tur var tikai 300 vats. Jā, jā, jā. Jums viņš pat aiznop pie akumulātoru, un es īsti nevaru neko redzēt. No 950 vatu šitas tvēķis. Pamēģinu, kas mums te labs notiksies. Jā. Tā pieslēdzām 200 vatu spuldzi. Rekur. Volti nokritās. Tā, nu tā kā akumulātors bija pilns, tā viņš neražoja, bet tagad, kad 200 vatu spuldzi pieslēgt, tā, uzreiz, ko mēs redzam 5,2 ampēri nāk. Reiz 14 volti, tas būs kādi 70-80 vatu no 100 vatu paneļa ļoti labi.